Liepājas simfoniskam orķestrim šobrīd ir doma uz to 27. Gadu, kad ir Liepāja būs Eiropas kultūras galvaspilsēta, prezentēt tādu nopietnu kolekciju ar izcilāko dažādu paaudžu latviešu simfonisko skaņrežu darbiem. Un Juris Karlsons jau nu ir viens no vislielākajiem meistariem, ja runa ir par komponēšanu simfoniskam orķestrim. Mums ir arī vēl papildus ļoti liels prieks, ka mēs esam paspējuši būt pirmie, kas izdod viņa simfoniskās mūzikas disku. Līdz šim viņam tāds nav bijis. Es domāju, ka tādu būs nākotnē ļoti daudz, bet pirmie vienmēr paliksim mēs.